Esiet sveicināti! Tikamies ar jums pirmdienā, jaunas darba nedēļas sākumā, pēc tautas nobalsošanas, kad tapa skaidrs, ka 10. Saeima savu darbu vairs neturpinās. Par to un vēl citiem tematiem šovakar Talsu televīzijas ziņās. Arī Talsu novada iedzīvotāji dodas atlaist Saeimu. Referendumā piedalās arī jaunieši, kas par 10. Saeimu nemaz nebalsoja. Vairāk nekā 1000 baronu takas kilometrus pieveic 8 braucēji. Ekstrēmo sporta veidu piekritēji tieks Valdemārpilī, gara mūzika, savieno 4 baznīcas un cilvēku dvēseles. Jau zināms, ka 10. Saeima tiks atlaista. Ar kādām cerībām referenduma dienā uz balsošanas iecirkņiem devās iedzīvotāji, skatieties mūsu pirmajā sižetā. Jau referenduma dienā lielākā daļa iedzīvotāju prognozēja, ka Saeima tiks atlaista. Kādēļ iedzīvotāji devās uz referendumu un kas viņus neapmierina Saeimas darbībā, jautājām tieši viņiem. Es arī esmu uzņēmējs un es domāju, ka visi gan uzņēmēji, gan arī pārējie cilvēki, ja, respektīvi, nu, kā lai saka, izjūt ļoti to, ka netiek par viņiem absolūti domāts. Un tad, kad beidzot Saeima sāks domāt arī par cilvēkiem, nevis tikai par sevi, tad arī būs. Vairāk domāt par mums, par tiem pašiem bērniem. Tagad saka, ka ņems arī tās 8 latas, bet ņems nost. Tas nav nopietni, es domāju, tas tā nežēlīgi. Iespējams referendums kalpošot kā pierādījums, ka nevar 4 gadus iesēsties krēslā un ieklausīties tautā kā līdz šim. Nākamajā saimā iedzīvotāji vēlētos redzēt vairāk nozaru speciālistus. Pieņemsim, es aiziešu zobārstniecības kabinetā un sākšu pieņemt pacientus. Ar ko tas beigsies? Es domāju, ka ziepes būs maksimāli daudz, ja? Un tieši tas pats ir arī Saeimā, ja? Tomēr kaut kas jādara un jāatlaiž, lai nāk jauni cilvēki un strādā kā pienākas. Pārāk daudz domā par sevi un pārāk maz par citiem. Tas ir viens no galvenajiem argumentiem, kādēļ iedzīvotāji izlēmuši piedalīties referendumā. Katrā ziņā, ja nebūs labāk, tad būs savādāk. Un man ir tiesības pateikt, ka es esmu neapmierināta ar to visu. Un es esmu neapmierināta. Nu, nav tā, ka es saku jā par šo valdību. Protams, ka nu, balsot jau. Nu jā, nu, tas ir mans pienākums, un es esmu izvēlējusies tā. Jā, es gribu atlaist viņus un ievēlēt jaunos un parādīt, kādi tie būs, varbūt tas, ka tie labāki. Nu, šie tie nu nav, un nevien procentu vērti nav. Talsu novadā referendumā piedalījās vairāk kā 13 tūkstoši balstiesīgo iedzīvotāju. No tiem gandrīz 96% balsojuši par 10. Saeimas atlaišanu. Paula Negriba, Sanita Liepiņa, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Ieva, Alvis un Kalvis ir daži no tiem Talsu novada jauniešiem, kas par 10. Saeimu nebalsoja. Ne tāpēc, ka negribēja, bet vienkārši nevarēja. Tagad, sasnieguši pilngadību, viņi devās Saeimu atlaist. Vai arī gluži otrādi, ļaut turpināt tai darbu. Izvēle vai balsošanas biļetenā atzīmēt par vai pret neesot no tām vieglākajām. Tomēr par to, ka balsot jāiet, bija skaidrs, kaut arī paši 10. Saeimu neievēlēja. Mazliet dīvaini, jo tomēr tas no manas puses nav tik viegli izdarāms, tomēr man ir arī jāsaprot, ko cilvēki domā, kad viņas iebalsoja. Es uzskatu, ka 10. Saeimai netika dot iespēja parādīt, ka viņi strādā valsts interesēs. Ieva prognozē, ka par Saeimas atlaišanu būs vairāk atzīmes nekā pret. Tādēļ jau laicīgi jāsāk domāt, par ko varētu balsot vēlēšanās. Partiju sarakstos viņa vēlētos redzēt jaunus vārdus, tomēr no jauniešu vidus reti, kurš vēlētos iet Saeimā. Neviena jauna cilvēka vairs negrib iet politikā, tāpēc, ka tikko kā tu esi ievēlēts Saeimā, tā uzreiz tu esi zaglis un negodīgs cilvēks. Nākamajā Saeimā vajadzētu ieviest vairāk cilvēks no dažādām sabiedrības grupām, lai cilvēkiem būtu vieglāk izprast viņu problēmas, kas nepieciešams cilvēkiem vairāk. Un, jā, tas arī tā kā būtu viss, ko es domāju, ko vajadzētu. Viņi pārāk lielu aizraušanos ar lēmumiem, kas ir par labu pašiem. Nu, es uzskatu, ka viņi pārāk daudz tagad ir koncentrējušies visiem oligarhiem tādām lietām. Tā ir no lielākā problēma. Lielākā problēma tas, ka viņi var nopirkt oligarhi. Šai Saeimai nebija izdevies tas, ko mēs cerējām, ko viņi izdarīs. Un tomēr krīzē mēs vēl esam. Līdz pusdienas laikam Talsu novadā nobalsojuši jau vairāk nekā 22% balstiesīgo iedzīvotāju. Bet pirmie provizoriskie referenduma rezultāti gaidāmi jau pusnaktī. Paula Negriba, Sanita Liepiņa, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. No 35 tikai 8 spēcīgākie ar velosipēdiem spēja nobraukt visus 1000 kilometrus, ko savulaik Krišāns Barons 1859. Gadā veica kājā.
Velomaratons Barona taka sākās Tartū un tālāk veda cauri visai Latvijai līdz galapunktam Dundagā. Šogad dalībniekus laikapstākļi nelutināja, tādēļ nācies cīnīties ne tikai ar nogurumu, bet arī lietu. Grūtākais posms patiesībā bija arī pēdējais gabals, tur, kur bija lielās šosejas, jo tur ir jābrauc lēni. Tā, lai visi turās kopā un tur lēni braucot, patiesībā ir vēl grūtāk nekā ātri. Nu jā, ir posms principā, jā. Tā arī bija, un arī pašā sākumā tur Igauņos bija nu, diezgan traki nobraucīt, diezgan traki mums dažiem gāja, bet nu, to, tas ir pagājis un tas ir labi. No Tartū ceļu līdz Dundagai pievarēja 8 velobraucēji, tomēr tas neesot tikai izturības jautājums, darbs un citi pienākumi neļauj nobraukt visu posmu. Nu, šogad sanāca tā, ka es pievienojos tikai vakar no Abavas Rumbas līdz Dundagai uz pēdējo posmu un noslēgumu pasākumu. Imants dzīvo Rīgā, tādēļ posmu līdz Abavas Rumbai pievarējis vienā dienā, lai tālāk pievienotos grupai. Šogad viņš piedalījās jau 3. Gadu un atzīs, ka tas nav tikai sports, bet arī piedzīvojums. Apmeklējam dažādas vietas un tur vietējie cilvēki stāsta par to, ka, kā tur viesojies Krišāns Barons, arī vietējos muzejus apmeklējam. Vietas ir daudz un praktiski visas. Teiksim, šī pusē, teiksim, kaut vai tā paša Jaunmoka pilskata, kad no iekšpuses mums, teiksim, rādīja, jā. Un arī tāpat Sabils ielēlē, tur laiva braukts nec cik reizes. Saudabīgais maratons ne tikai atgādina par Barona paveikto, bet arī dod ieguldījumu Latvijai, jo sadarbojoties ar pašvaldībām un Latvijas valsts mežiem, ceļā tika iestādīta arī ap 300 koku un košumu krūmu. To 8 vidū, kas veikuši visu ceļu, ir arī Kristīna Savicka, viena no jaunākajām velomaratona dalībniecēm. Viņa uzskata, ka velomaratons nav tikai braukšana, bet komandas darbs. Nē, ir mums tādi, kas paskrien tāda grupiņa, un es arī tur pa priekšu cenšos paskriet ātrāk, bet vienmēr visi pagaida, visus kopā un pēc tam atkal visi kopā. Tā kā mēs īstenībā esam tā kā liela ģimene, varētu teikt, jā, kas visus viens otru uzpasē. 17 dienu ilgajā velomaratonā Dundadzniece Kristīna Savicka atklāja, ka spēkiem sarūkot gaidīts, kad beidzot pienāks jau pazīstamais ceļš uz Dundagu. Tas bija gaidīts, bet nu, tagad, kad viņš pienāca beigās, tad tā vairāk nelikās tāds liels pārsteigums, gribas vēl braukt tālāk. Varētu arī vēl. Es domāju, ka jā. Man likās, ka šogad bija īsāki, kaut kādi īsāki ceļi atrasti vai kaut kā tādu, pēc ka likās, ka bija mazāk slodze. Citi velomaratona dalībnieki sākotnēji vēlējušies piedalīties tikai dažas dienas, bet azarts un laba sabiedrība darījusi savu. Nē, bija tāda cilvēka, kas teica, nu es tad līdz tai dienai, un tad es atvienojos, un tad turās, nu tad es vēl vienu dieniņu, un tad vēl vienu dieniņu, un šitā tev beigās jau tev vēl pievienojās tagad uz beigām un tā. Dundagā beidzoties velomaratonam, izturīgākie tika arī apbalvoti. Sveicienus viņiem deva arī Barona takas velomaratona patronese Vaira Vīķa Freiberga. Arī viņa saņēma 2 kociņus, ko vēlāk dēstīt zemē. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Trešdien ziņas Talsu novadām nebūs, tāpēc, lai kompensētu šo zudumu, tiksimies jau rīt, otrdien, kad rādīsim šī mēneša sākuma visaktuālāko notikumu – Talsu pilsētas svētkus. Parādīsim jums vēl neredzētus kadrus un vēl nedzirdētas intervijas ar mūsu novada iedzīvotājiem un ciemiņiem. Skaties un dzīvo līdzi! Valdemārpilī pirmo reizi norisinājās ekstrēmo sporta veidu sacensības Valdemārpils kaus 2011. Tajā tika noskaidroti labākie BMX, inline un skateboard disciplīnās. Jau 10:00 no rīta Valdemārpils skateparkā tika noskaidroti labākie dažādās disciplīnās. Šādu pasākumu Valdemārpils piedzīvoja pirmo reizi un to izmantoja kā vietējie tā no citām pilsētām sabraukušie. Šeit notika projekts Esi radoši, kas ir tapis izglītības un zinātnes ministrijas ietvaros. Šeit bija skateparkā sacensības, bija radošās darbnīcas un neliels tirdziņš. Valdemārpils kausā visaktīvākie bija tieši BMX braucēji. Līdz ar to tur bija vislielākā konkurence. Dienas gaitā disciplīnas bija gan amatieru, gan profesionāļu klasē. Tika vērtēts sacensību dalībnieku braukšanas stils un ātrums, izpildīto triku sarežģītība, amplitūda un precizitāte, kā arī sniegums kopumā. Sacensības tika aizvadītas ļoti veiksmīgi, tikai ar dažām smagām traumām. Un tā it kā visiem braucējiem patika, visu labi pavadīja laiku. Balvas būs labs, tad es domāju, viss var būt apmierināts. Sestdien Valdemārpilī neiztika arī bez lietus uznāciena, tomēr tas sacensībām netraucēja. Lietus patiesībā neiztraucēja, jo tas tā kā pasākums jau bija beidzies, kad sākās lietus,
bet nu, pirmie kucāni vienmēr ir slīdzināmie, tā kā nu, šajā pasākumā mēs tikai praktiski iepazinām, kas ir rīkot šādu vērienīgu pasākumu. Pasākuma galvenais mērķis bija ne tikai noskaidrot labākos, bet arī aicināt jauniešus dzīvot aktīvu dzīvi. Organizatori atklāja, ka ja jauniešiem šis pasākums būs paticis, iespējams arī nākamgad tāds tikšot rīkots. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Gara mūzika. Tas ir nosaukums, kas cilvēkiem, kuriem vakar izdevās pabūt četrās Talsu novada baznīcās, paliks atmiņā vēl ilgi. Projekts, kas sākumā bija paredzēts tikai vienai baznīcai, izvērtās krietni vērienīgāks un apaug ar mūziķiem ar vārdu. Katram cilvēkam ir trīs piedzimšanas brīži. Viens, kad tev ir dzimšanas diena, otrs, kad dibini ģimeni, bet trešais, kad sakārto ticības lietas. Pēdējo projekta gara mūzika idejas autors operas solists Aleksandrs Poļakovs paveica Balgales baznīcā. Tāpēc arī sākotnēji mazais un piezemētais koncerts bija paredzēts tieši tur. Varētu teikt tā augsto mākslu atnest uz laukiem. Pie cilvēkiem, kas nevar izbraukāt uz Rīgas operu. Laika gaitā vienas draudzes projekts kļuva par četru baznīcu pasākumu, un svētdien mūzikas valodā sarunājās Stende, Lauciena, Strazde un Balgale, lai savestu kopā tautu un baznīcu. Tas ir ļoti svarīgi mums. Šobrīd varbūt baznīca ir vairāk vajadzīga kā jebkad agrāk. Lai gan sākotnēji pasākums bija paredzēts tikai Balgalē, tieši tur skatītājus sanāca vismazāk, taču neiztērējot ne santīmu reklāmai, Stendē bija jāmeklē papildus soli. Lai gan pasākums nav domāts cilvēkiem, pasākums vairāk ir domāts muziķiem, kas grib pateikties Dievam, kas grib veltīt kaut ko Dievam. Un, protams, ka visi cilvēki arī drīkst nākt iekšā, kā jau katrā dievnamā, drīkst piedalīties, drīkst klausīties, drīkst kādreiz arī aplaudēt, ja galīgi nevar nociesties. Un klausītāji patiešām arī nevarēja nociesties. Īpašas ovācijas goda viesim Inesei Galantei, kur atsaucoties draugu un kolēģi Aleksandra Poļakova aicinājumam, atcēlusi pat braucienu uz Vāciju. Ideja, kāpēc viņš to taisīja un kā viņš man to visu pasniedz un pastāstīja. Pārāk man likās gaiša un vienkārši es piedomāju un teicu, labi, es piekrītu. Muzikālā ceļojuma kulminācija bija kantāte Dievs tava zeme deg. Klausoties muziku, neesmu jau gadu desmitiem tik daudz raudājis kā šodien. Ir dziedāt gan ar abas soli, gan valsts koriem un tā tālāk. Un es tagad esmu sapratis, ka šis skaņdarbs ir jāizpilda ar draudzes kori. Klausītāji atzinīgi novērtē arī norvēģu mūziķu uzstāšanos. Viņa balss un viņa izpildījums, un tāpat arī tals korim, Dievs tava zeme tev. Un mūsu tās debesis, Lūsīs Garūtas muzika, tā jau vēstu valodā. Projekta ideja ir sarunāties mūzikas valodā un ieraudzīt savu līdzcilvēku, iespējams, pavisam citā gaismā. Lai mēs aizdomātos, no kurienes mēs nākam. Vai mēs tiešām esam radušies no amēbas vai no mērkaķa? Vai tomēr Dievs mūs ir radījis jau tādus, kādi mēs esam? Gudrus, skaistus, varošus. Galvenais mīlošs. Skatītāji un arī paši mūziķi cer, ja nevar būt ar viņu piedalīšanos, bet gara mūzika nākamgad Talsu novada dievnamos atgriezīsies. Sanita Liepiņa, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties! Mierīgu un harmonisku nedēļu vēlot, šovakar no jums atvadamies, lai satiktos jau rīt, otrdien.